Podnieku dumpju darbnīcā Mētriens pagasta brīvniekos aizvadīta unikāla akmens laikmeta trauku gatavošanas meistarklase plenērs, kas vienu vietu pulcē dažādus interesantus no visas Latvijas, katru ar savu ierašanās mērķi un interesi. Es strādāju Latvijas Nacionālā vēstures muzejā un strādāju ar trauku lauskām, tā kā es parasti šos traukus redzu jau saplāstā formā. Un lai saprastu tieši, kāds bijis tas sākums viņiem, ir ļoti labi uztaisīt to trauku, sajust, kā viņš iet kopā un tas, ko es beigās pēc 1000 gadiem ieraugu, kā tas ir radies un kā tas ir veidojies. Einārs ar Baiberi arī uztaisījuši man savā laikā ceplīt mājās, un es bišķiņ arī mājās kaut ko lipinu. Bet nu, nekad nebija lipinājuši šādu veidu trauks, tāpēc arī nolēmu atbraukt. Protams, kad ir savas nianses, viņš ir kaut kā nav tik... Vai ātrāk žūst, vai nav tik plastisks, kaut kā kopā tik labi neturās, bet ka piešaujās arī var visu izdarīt, nav tik traki. Tā kā mums Lubānā ir izveidota tāda akmens laikmeta apmetnīta, un mums biedrība ir nosaukta Abauris apmetnes vārdā Abaurieši. Un tad šodien es atvedu Abauriešu cilts meitenes izgatavot šos te skaistos akmens laikmeta podus, lai iepazīt vairāk tās tehnikas, kā ir tapuši tajā laikā tie podi, kāpēc ir tās formas bijušas, tādas smaildibenes un plakandibenes. Un ja nepamēģinās, tad neizpratīs to, kā ir tajos laikos cilvēki dzīvojuši un darbojušies. Tā ir unikāla iespēja pamēģināt praksē, kā tiek veidoti, kā tika veidoti senatnē šādi te keramikas priekšmeti, kā mūsu senči ir no māliem izveidojuši trauks, kas viņiem ir kalpojuši ārkārtīgi ilgu laiku. Un šeit ir iespēja tiešām sākot no gliemežvāku vākšanas un apdedzināšanas un smalcināšanas un zvirgzdu gatavošanas. Tā kā tas ir pilnīgi no pašiem pamatiem mēģināt uztaisīt trauku un saprast, kā tad mūsu senčiem ir veicies un cik grūts vai vieglis šis darbs ir bijis. Kā atklāja Agnese, uz brīvniekiem viņu atvedusi nevien pašas interesi izzināt un apgūt ko jaunu, bet arī profesionāla nepieciešamība. Es pasniedzu studentiem ģeoarheoloģijas lekciju kursu, un viena no tēmām ir veltīta arī, protams, sencilvēkiem. Un lai to varētu studentiem pastāstīt kvalitatīvi ar pievienoto vērtību, jā, tātad tas ir jāpamēģina pašai. Un lieliski, kad ir šādi speciālisti kā Baiba Dumpa un ar tādām zināšanām un prasmēm, kad principā šāda iespēja, manuprāt, tiešām ir unikāla. Nu jau var teikt, kādi gadi 15 būs, kad es ar šo nodarbojos, un es esmu pētījusi reāli arheologu izraktās lauskas trauku un mēģinu šo te veidmasu atdarināt un šīs trauku formas un rotājumu veidus un to visu mēģināt kaut kā saprast, kā šie cilvēki to darīja un kā mēs to varam iedzīvināt šodien, kā mēs to varam atjaunot. Kā atklāja Baiba, viens no grūtākajiem darbiem sagatavošanās process, jo, piemēram, veidmasai nepieciešamie akmens laikmetā brīvi pieejamie gliemežvāki šobrīd nebūtu nav tik vienkārši savācami, pie tam tie īpaši esot arī jāapstrādā. Tos gliemežvāciņus vajag izkarsēt, lai viņus varētu saberst, jo tā nemaz tas nav tik vienkārši. Tad tas arī tieši bija tas, ko mēs šorīt sākām, kurinājām uguni uz oglēm, karsējām gliemežvākus, tad mīcījām mālus kopā ar šo te visus sastāvdaļas. Nu, lai būtu tā īstā garša, tam mālam bišķīt zivju uz vīņas un asakas, mazliet putnu dūnas un vēl visādas drazas klāt. Nu, kā tādī laikā varēja būt pie pavarda mālus mīcot, ja, tad tur jau var iemīcīt visu kaut ko iekšā. Nu, tā mēs ar mēģinājām imitēt šo procesu. Šito tā pa podniecības tā nenosaukt, tā drīzāk būtu nu, poda taisīšana, trauku taisīšana, traukniecība, podniecība, tas vairāk tā kā jau uz arodu velk, jo šeit droši vien, kad tos traukus lipināja pārsvarā, droši vien sievietes, es tā domāju, nu, un vīrieši gāja medīt, un tādā garā, nu, fascinē tas, kad tos traukus taisīja, kad 6,5 tūkstoši gadus vienā veidā no desiņām. Un tas process trauka senums, tas, ka tā 7,5 tūkstoši gadu trauks ir eksistē jau. Tas fascinē. Nu, pat tapuši eksotiskie trauki ar pavardam tik piemērotajiem akmens laikmetam raksturīgajiem smailajiem dibeniem dedzināti tiks kaut kad vēlāk te pat dumpju mājās atklātā ugunskurā. Traukiem ir jāizžūst,
Nu, sāksim ar to, ka viņi ir jāuzveido vēl vispirms. Dažreiz, ja trauks ir lielāks, tas var aizņemt arī 2 un 3 dienas, kamēr visu to procesu pabeidz. Tad tam ir jāizžūst kārtīgi. Nu, tad mēs sarunāsim kādu kopīgu acīm redzot dienu, kad atkal sabrauksim kopā un izdedzināsim. Jāpiebilst, ka viesojoties podnieku dumpjumājā, salaži jaušam saimnieku radošums, personību, kolorīts un rūpīgi krātās zināšanas par podniecības vēstures liecībām, ko apliecina arī lauksētai piešķirtā kultūras zīme latviskais mantojums. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.